Esiet sveicināti, draugi! Ģitāra un supdēlis, tas ir labākā kombinācija, kādu vien cilvēku var iedomāties. Viena superīga kombinācija, un ne par velti tā ir. Šobrīd mēs atrodamies Red Pedal mītnes bāzē, bāzes mītnē, un šeit visapkārt ir dēļi. Mans šīs dienas sarunbiedrs un mūsu visu sarunbiedrs, Ansis Dobels, šīs vietas saimnieks. Sveiks, Ansi! Sveiks, Eriks! Vēl par ģitārām un supiem. Neviens vien ģitārists, neviens vien cilvēks, kurš spēlē ģitāru, ir aizrāvies ar supošā. Šis video top kā Andra Grīnberga jauno ģitāristu konkursa noslēguma video, kurā mēs izlozēsim balvu no Red Pedal 30 eiro vērtībā dāvanu karte, kur vesela gada laikā, tātad gada laikā varēs cilvēks atnākt. Un kaut ko šeit jauku izdarīt. Ansi, ko viņš varēs darīt? Jā, varēs nākt ciemos pie mums uz Andrejas salu. Mēs te īstenībā tāds neliela jubileja, mēs 5. vasaru būsim šeit. Puse no apaļa cipari, jā. Dāvanu karte der visam, kas ir atrodams www.subfit.lv mājaslapā. Viens ir, var nākt pie mums vienkārši iznomāt subdēli. Par dāvanu kartu var to subdēlu paņemt vienā dienā uz veselu diennakti un braukt uz ezeru, jūru vai vienalga, kur grib atpūsties, izklaidēties vai doties te pat pilsētas kanālā un izairēt pilsētas kanālu izbaudīt. Otra lieta, ko var darīt ar šo dāvanu karti, doties ar mums sub piedzīvojumā kopā pa Gauju, Salacu vai Saulaiktā uz Purvu vai jebkuru citu mūsu piedzīvojumu, ko mēs organizējam. Un trešā lieta, jūs varat tikt pie brīnišķīgiem Red Pedal Co. produktiem, kas ir sākot ar cepurēm, termokrūzēm, pudelēm, ļoti labiem kvalitatīviem dvieļiem, apģērba, peldvestēm un daudz kā cita. Tas nozīmē, ka varat nākt šurp pliks, tiksiet pie apģērba un aiziesiet atpakaļ apģērbies. Jā, tieši tā. Tā ir vesela virkne cilvēki, kas gan spēlē ģitāru, gan supo. Kas tur daudz... ir, Erika? Kas tur ir tas kopīgais? Nu, superīga lieta tā ir, vai ne? Jā. Nu, ko, mīļie draugi, ģitāristu konkursa, Andri, kuru gadu jau notiek? Astoto gadu piebildīsim, ka ģitāristu konkurss ir veltīts Andrim Kārkliņam, izcilajam latviešu flamenko ģitāristam, vienīgajam ne čigānu izcelsmes flamenko māksliniekam, kuru paši šīte stila aizsācēja bija atzinuši par patiešām. Un Eriks Loks ir ar mums kopā no pirmās dienas. Jā, no pirmās dienas es arī esmu bijis kopā ar ģitāristu konkursu un šo to parunājis, tāpēc arī man šodien Andris uzaicināja kopā ar Andri mazliet parunāt. Nu ko, puiši, ķeramies klāt pašam galvenajam. Ķeramies, jā. Kā jau laikmats ir ievies savas korekcijas šī gada konkursa norisēs, to mēs visi zinām, par to mēs nerunāsim. Tātad konkurss bija video formātā un tur ir gan labā lieta, gan netik labā lieta. Protams, klātienes konkurss ir klātienes konkurss, bet neklātienē video formātā varēja šeit piedalīties neierobežots skaits un no dažādām zemēm cilvēki varēja atsūtīt to video, jo mūsdienās video tapināšana jau nav nekas tāds ļoti ekskluzīvs, katrs varam ar telefonu nofilmēt un ierakstīt. Šajā te groziņā ir visi dalībnieki, bet lieta tāda, ka ārzemju dalībniekiem šo te balvu mēs saprotam iemeslu dēļ nenodosim, jo kad viņš varēs atbraukt, teiksim, no Itālijas uz Rīgu, baudīt šo te brīdī. Tad viņš varēs uzvanīt Andrim un tad Andri izlaist kā aplē. Jā, tad viņš varēs izlaist aplē ar Andri, bet mēs izlozēsim Latvijas jauno ģitāristu konkursu dalībniekus. Un, ja nu gadījumā izvilksim kādu ārzemnieku, tad mēs vilksim nākošo, jo mēs zinām, tos ārzemniekus mēs pazīstam, kas tur... No virsas neņemsim. No virsas, nē. Drusku no apakšas. Un laikam, ka būs jāvelk vēlreiz, jo Amatulī un... Giovanni Amatulī, jā. Andrejā. Jā. Nu, mēs viņu apsveicam, ja kurā... Samaisīsim kārtīgi. Redz, man nevajadzēja to Itāliju pieminēt, vai ne? Viss, jā. Šoreiz es neskatīšos. Vārdam liels spēks ir, acīm redzot. Domājam par Latviju un vēl kam. Ir tā, kurš
mums jāsauc. Jā, nu ir, tad droši vien viens ir pedagogs, un otrs jā. Ir, kurš ir? Pirmais ir skolnieks. Skolnieks, Ričards Grūbis. Apsaucam. Ričards Grūbis, tas varētu būt un pedagogs. Andris Miezītis. Tā ir Liepāja. Tā ir Liepāja, nu ko? Jā. Nu Liepājā arī ir sup visas iespējas nodarboties ar sup amfiteātriem, jo viņiem ir jūra, jā. Ezers. Ezers, kanāls. Jā. Kanāls, Bārta. Bārta supieta, Liepājas ezerā. Jā. Jā, tātad iespējas visai plašas, un šī ir vienreizēja iespēja atbraukt uz Rīgu, iepazīties ar Red Pedal brīnišķīgā inventāru, un doties sup piedzīvojumus. Tiekamies uz ūdens!